Re, viss ēters ir te! Valsts autoceļa un to sakārtošana, lielo ostu pārvaldības modeļa izstrāde un dzelzceļa projekts Rail Baltica. Šādas prioritātes ministrijas darbam šajā gadā nosaucis satiksmes ministrs Tālis Linkaits, kad apritējis gads Krišjāņa Kariņa vadītajai valdībai. Par šo uzdevumu īstenošanai pieejamo naudu un arī, protams, par plašākām tranzīta biznesa iedzīvināšanas iespējām turpmākajās minūtēs, mēs izstājāsim ministru. Labrīt! Labrīt! Krišjāņa Kariņa valdībai gads, par to mēs arī pagājušajā nedēļā gan ar pašu premjeru runājām, gan arī ar ministriem, arī jums, protams, ministra amatā līdz ar to gads paiet. Kā varētu teikt, par cik daudz gudrāks jūs esat kļuvis šajā jomā, kurā tomēr iepriekš bijāt eksperts un nevien mediju regulāri iztaujāts par satiksmes nozares lietām? Cik pašlaik no iekšpuses redzot, tas skats ir mainījies uz nozari? Jā, gads pagājis nemanot un tiešām iedziļinoties daudzās lietās. Nu, daudzas ir tādas, kuras tā uz ārpusi netiek stāstītas. Parasti tās, nu, kā lai saka, nepatīkamākās ziņas, kas ir gan uzņēmumos, gan procesos, bet, nu, kā mēs redzam, ar visu var tikt galā. Nu, tad varbūt par konkrētākiem uzņēmumiem arī parunāsim. Par ostām būtisks jautājums par plānu ostu pārvaldības modeļa maiņai. Kad šobrīd tā plāna izstrādiet? Ventspils gadījums iezīmē virzienu, ka būtu jāskatās, protams, uz to citādāk nekā šobrīd. Tas, jā, faktiski jau runājot par Ventspils ostu situāciju un risinot tās problēmas, kas tieši radās sakarā ar ASV sankcijām, mēs valdībā vienojāmies, ka līdz šā gada 1. Jūlijam Saeimā tiks iesniegts jauns ostu pārvaldības modelis un ir tāda vienota pieeja skaidra jau, ka pārveidosim ostas par kapitāla sabiedrībām, bet tieši kādā veidā tas notiks tieši vai visas trīs ostas kopā vai katru atsevišķi, cik liela būs pašvaldības līdzdalība ostu pārvaldībā, par to lemsim šajā gadā martā, aprīlī. Par Ventspili runājot, pagājušajā nedēļā izskanēja, ka Ventspils nafta esot atteikusies no Norvēģijas naftas, un tagad tā plūst caur Klaipēdas ostu. Vai jums kas plašāk par to ir zināms? Tas ir tāds nemitīgs process pārliecināt gan termināļus par to, ka ir jāizmanto tās iespējas, kas pastāv, gan arī atrast tos pareizos ekonomiskos un tehniskos argumentus. Svarīgi ir tas, ka Latvijas ostām ir iespēja, tehniski iespēja pārkraut naftu, naftas produkts Baltkrievijai abos virzienos un strādājam pie tā, lai šīs te kravas mums būtu. Bet nevarētu būt tā, ka tehniski iespēja ir, bet ir dažos posmos cilvēciska nevēlēšanās vai arī vienkārši cilvēciskais faktors, kas neļauj to darīt? Jā, nu, ostu termināļi privāti un līdz ar to tie lēmumi tiek pieņemti, kā saka, uz biznesa interešu pamata, bet tāpēc jau ir jāstrādā, lai visā šajā te tad mūsu biznesam koridorā nav bijis intereses paņemt to Norvēģu naftu? Tā es nevarētu teikt, ka nav bijusi interese, vienkārši nav vēl, mēs neesam nonākuši līdz pareizajiem ekonomiskiem nosacījumiem. Vēlreiz, tāpēc, ka mēs jums tomēr pavajājātās vēlreiz. Pagājušo nedēļu klausoties šo ziņu, tā sajūta, nezinot detaļas, bija tāda, ka tas ir vienkārši bezatbildīgs lēmums, nu, ņemot vērā, tranzīts mums ir ārkārtīgi svarīgs, nauda tā ir būtiska, un tagad mēs tā vienkārši, tā vieglu sirdi, vieglu roku, atdodam to naftu Klaipēdai, lai taču ņem mums nav žēl. Nu, tas tik vienkārši nav, ir vairāk termināļi gan Rīgā, gan Ventspilī, kas kurus uzrunāja Baltkrievijas pusē un kas domā par tiem nosacījumiem, ar kādiem viņi būtu gatavi strādāt. Nu, tas ir laika jautājums. Un kamēr domā, tikmēr Klaipēda leņem? Nu, es, protams, vēlētos, lai tas process notiktu ātrāk, bet, kā es saku, tas ir privāta termināla lēmums. A tā nevar būt kāda kaitnīcība tāda? Es teiktu tā, ja būtu ļoti labi, ja valsts īpašumā būtu kāds no šiem te termināļiem, jo tā arī Baltkrievija ir pieradusi strādāt ar valsts garantijām un ar valsts īpašumā esošām struktūrām. Nu, ja citādāk nevarēsim, būs jāskatās, kur valsti investēt, lai varētu nodrošināt kravu plūsmu. Tātad valsts varētu ieguldīt savu naudu
kādos ostu uzņēmumos? Pagaidām es to tik tālu neteiktu, bet gadījumā, ja tiešām tā situācija izvēršās tāda, ka ir kravas, ir vēlme viņas nosūtīt, bet nav termināļa pretī, kas būtu gatavi tos kravu apjomus apkalpot, tad, protams, ka valstī būs jāskatās pēc tā, kur investēt. Bet pagājušajā nedēļā, kad jūs arī tikāties ar ostu pārvaldniekiem, kad ostu pārvaldnieki ziņoja par darbības rezultātiem, jūs pārnājāt šo situāciju? Es tikos gan ar termināļu pārstāvjiem, gan arī ar Ventspils ostā strādājušiem ražojošiem uzņēmumiem. Runājām mēs par vispār par perspektīvām šajā gadā un par to, ko Ventspils osta un valsts var palīdzēt viņiem, lai šis te kravu apgrozījums būtu labāks un tā skaitā arī par to, kā piesaistīt papildu kravus. Tā pašā laikā par savu mērķi jūs esat iztaisies, ka mūsu līderu pozīcijas saglabāt Baltijas valstu uz Baltijas valstu fona būtu nu, tas nosacījums mērķis un uz ko būtu jāiet. Nu, kas ļauj pārliecību runāt par to, ja mēs redzam, ka ik pa laikam ir šādi posmi, kuros nu, kaut kas nesaslēdzas un nenostrādā. Jā, nu, tāda darba apstākļi, ikdiena, ka ir krava nosūtītāji pieņēmē, bet ja mēs skatāmies kopējo statistiku, tad pagājušajā gadā 62,4 miljoni tonu kravu pārkrauts Latvijas ostās, un tas ir vairāk kā Lietuvā un Igaunijā. Un tie ir lauri, kas ir pagājušie lauri. Un sekojot tām tendencēm, kādas ir arī šogad, janvāra mēnesī, visi ostu plānotie rādītāji izpildās. Tā kā nav pamats teikt, ka būs kaut kas sliktāks. Nu, vienlaikus Krievijam ļoti aktīvi strādā uz savu ostu attīstīšanu. Vai tiešām nav pamata teikt, ka prognozes varētu mazināties nākotnē? Runa ir par atsevišķiem kravu segmentiem, kas tiešām ir mazumā. Oglis gan tirgus konjunktūras dēļ, gan arī Krievijas politikas dēļ tiek pārvirzīts uz Krievijas termināliem. Protams, ka tāda lejputrija, kāda bija 90. Gadu sākumā, kad bija vairāk kā 60 miljonu tonu kravu dzelzceļam, nu, tādas nebūs, bet ja strādā rūpīgi pie katras tonnas, tad ir iespējams diversificēt šīs te kravu grupas. Jūs jau pieminējāt arī dzelzceļu, kā arī tur tā lejputrija nu, diezgan pamatīgi sarakus, 15,8%, cik saprotu, kravu plūsmā kritums tieši bija spērni pret aizspērno gadu salīdzinot. Nu, ņemot vairāk, ka tranzīta biznesa tiešām ir tas Latvijas viens no ekonomikas stūrakmeņiem bijis ilgu laiku un arī ar ostām, ja tagad runājam, tad kas ir dzelzceļa kontekstā šie ātrie izlēmīgie soļi, kas ir darāmi, lai tur neturpinātos tāda sastāvritēšana lejā no kalna tik strauji, kā tas ir bijis? Dzelzceļam svarīgākais ir izmaksu optimizācija, struktūras maiņa un Latvijas dzelzceļa padome ir pasūtījusi arī konsultantiem Ernst & Young izpēti par biznesa modeļu maiņu, kas šajā gadā noteikti notiks. Līdz ar to gan darbinieku skaita samazināšana, gan struktūras maiņa, pārorientācija, nu, vairāk tā ar seju pret klientu, tas ir tas, ar ko dzelzceļa vadība būs aizņemta šajā gadā. Edvīns Bērziņš, bijušais dzelzceļa vadītājs, aizejot, slavēja uzņēmumu kā stabilu, tādu bez bažām, uz slieriem labu uzliktu, strādājošu. Nofiksētu, jā? Jā, nu tad... Jā, nu tā attieksme tajā laikā man likās tā kā Čehova ķiršu dārzā, kur rīkojam balles tajā laikā, kad pilsis tiek nodot Ūtrupē, jā, nu, varbūt dzelzceļā tā situācija nebija tik traģiska, bet tomēr rīkot balles, maksāt prēmijas, arī darbiniekiem tika izmaksāt ļoti tādas devīgas prēmijas par godu Latvijas dzelzceļa simtgadēji. Kaut gan patiesībā tie kravu apjomi jau pagājušajā gadā gāja uz leju, un tā tendence bija ļoti skaidra un prasība pēc restruktūrizācijas un izmaksas samazināšanas bija arī pagājuši gadu. Nu. Tagad faktiski mēs mēģinām noķert to nokavēto. Kolēģi vakar de facto runāja arī par to, bija mēģinājuši aptaujāt, izzināt viedokļus par to, cik liela ir iespējamība, ka Latvijas dzelzceļš arī var nonākt līdz situācijai, kad ir nepieciešama valsts budžeta naudas palīdzība. Jūs tur bijāt izteicies, ka nu, tomēr to nevar izslēgt, lai gan par to konkrētu it kā signāli īsti vēl nav. Tad kā ir šobrīd? Cik dzelzceļš ir tūl tam, lai pats spētu tikt galā ar optimizācijas procesu un kad ir palīdzība? Uzdevums pašiem spēt tikt galā. Jo tomēr finansējums no valsts budžeta tā ir tāda galējā robeža,
Un vispirms ir jānodarbojas ar izmaksu samazināšanu visos virzienos, jāveic racionalizācijas procesu un arī jāstrādā pie jaunu kravu piesaistīšanas. Vai ir gaidāmas vēl atlaišanas Latvijas dzelzceļā? Kā iezīmēs situāciju? Pašlaik ir iezīmēts tas maksimālais cilvēku skaits, bet es neizslēdzu, ka analizējot biznesa procesus tieši biznesa modeļa ietekmē, arī meitas sabiedrībās un koncernā kopumā tiks atrasts vēl kādas īsināmās lietas. Ir kādas meitas sabiedrības, kuras šobrīd karājas mata galā? Es domāju, tā pārspīlēt nevajag. Uzņēmums strādā un viss ir labi tikai. Izmaksu lielums, viņš ir jāīsina. Darba grupa kaut kādas ir rosinājums, varbūt jau ir arī nākus klējā ar kādiem. Cik saprotu, jūsu padotībā izveidot, tā ir, lai risinātu šos sociālās jautājumus? Mēs izveidojam tādu starpministriju darba grupu, lai varētu sekot līdzi notiekošiem Latvijas dzelzceļā, lai nodrošinātu, zinām, tādu taisnīgumu un arī, lai neciestu dzelzceļa drošība no tā, ka tiek samazināts darbinieku skaits un arī skatāmies, ja kādā teritorijā ir kāds īpašs situācijas, lai ātri var pieslēgt attiecīgo pašvaldību vai nodarbinātības valsts aģentūru. Pirms jau vairākiem gadiem ir diezgan liela pompa, tika sagaidīts konteineru kravu vilciens no Ķīnas. Tur kāda kustība vispār tajā virzienā ir? Runājot par jaunu kravu piesaistību. Tās tādas reklāmu kravas reizi gadā atnāca kāds vilciens. Nopietnāk, es domāju, jāskatās ir uz Baltkrievijas virzienu, kur tiešām tiek saņemtas Ķīnas kravas. Un tad sašķirojot Baltkrievijā, viena daļa no šiem kravām var nākt uz Ziemeļa Eiropu caur Latviju. Bet šobrīd ir reāli kādi tādi plāni norunas par tām kravām, kas varētu nākt no Baltkrievijas? Ir ļoti laba sadarbība mums ar Baltkrievijas dzelzceļu, ar Baltkrievijas transporta ministriju. Mēs strādājam pie koridora no Ukrainas, caur Baltkrieviju, caur Latviju uz Skandināviju. Un tas noteikti atkal kontekstā ar to, ko mēs pirms tam runājām, ar ostu varēšanu un vēlēšanos arī to plūsmu ķēdi tālāk nodrošināt, bet par citu dzelzceļu runājot, par Rail Baltic, jums šodien tikšanās gan ar Rīgas mēru Oļegu Buravu, arī citām iestādēm saistībā ar būvprojektēšanu arī pašvaldībā Rīgas labā krasta teritorijā. Es gribētu pavaicāt tomēr par valsts kontroles sacīto. Tas norādījums bija tā ļoti neglaimojošs par to, ka ir darbi līdz pat 4 gadiem iekavēti, ļoti maz no naudas apgūts, arī klibo sadarbība un kurnu vēl īpašumu atsavināšana tieši tā. Optimisms nerimst tomēr, ka viss būs labi, viss īkšķi. Jā, es atnākot pagājušajā gadā arī secināju apmēram to pašu, ka darbi ir iekavējušies un ir daudz problēmu šajā projektā, kas nav risinātas. Pagājušā gada laikā mēs nodarbojāmies ar resursu koncentrēšanu, vienu vietu un procesu salikšanu pareizajā sistēmā. Un valsts kontroles atzinums viņš ir tāda fotogrāfija par pagājušiem gadiem, kas tiešām nav, kur varēja darīt labāk. Un ja ar šīs dienas acīm skatītos, tad droši vien, ka visu gan to kopuzņēmumu, gan arī daudzas procesus ierēģi darīt savādāk. Bet tā situācija kāda ir. Un mums tagad kopā ir jāstrādā visiem, lai projekts ietu pēc iespējas ātrāk uz priekšu. Un arī šodien mēs tiekamies ar Rīgas pilsētas vadību, jāizmanto situāciju, kamēr tur ir kāda vadība un ir beidzot esošajai Rīgas domes vadībai interese par Rail Baltic projektu. Tur ir daudz kopīgi risinām lietu, gan centrālās stacijas rajons, gan Toņakalns, gan Imants Zaslauks šķērsojums. Īpašam atsevināšana ir ļoti būtiska, lai vispār uzbūvētu šo dzelzceļu. Šobrīd ir skaidrs, cik daudz laika vajadzēs, lai īstenot īpašam atsevināšanu. Jā, tur ir vairāk kā 1600 zemes gabali, kas ir jāatsavina visā trasē. Tā Latvijas likumdošana ir ļoti tāda privāta īpašumu aizstāvoša. Jā, bet cik ilgu laika vajadzēs? Un vienam zemes gabalam apmēram pusotrs gads ļoti ceram, ka līdz 21. Gada beigām tiksim galā.